Re! Viss ēters ir te! Šī ir krīze ne tikai ekonomikā un veselības aprūpes sistēmā, tā ir uzticēšanās krīze pašiem sev, saviem tuvākajiem un savas valsts cilvēkiem, tā saka mūziķis Jānis Šepkēvits. Pārkāpjot savam egoismam un pilnībā ievērojot valstī noteiktos ierobežojumus, varam izglābt dzīvības un ātrāk atgriezties ierastajā ikdienas ritmā. Un to varam paveikt tikai visi kopā. Tā ir pārliecināti Panorāmas uzrunātie kultūras jomas cilvēki. Es sāku izvēlēties latviešu dizaineru maskas un sapratu, ka tas ir ļoti foršs veids, kā atbalstīt vietējos ražotājus. Piemēram, dodos uz dažādiem veikliem, kur es zinu, ka vietējie ir šuvuši, ka tur ir, piemēram, līna maskas, kas ir paša savu antibakteriālas. Un, ja tā maska skumdina un liekas, nu, ka, ai, cik skaisti manu seju aizsedz vai neredz manu skaisto lūpu krāsu, tad es iesaku padomāt par masku kā par dizaina elementu. Pirmkārt, tie šuvēji, viņi ļoti labi tās maskas sušuja, ka viņas ir tiešām tādas pieguļošas un ērtas un nav grūti pat paskaties runāt panorāmā raidījumā, bet otrs izvēlēties krāsainas interesantas maskas, kas papildina jūsu garderobu kā dizaina elements. Dažādās krāsās, dažādās faktūrās, protams, ievērojot visu drošības noteikumus, lai maska pilda savu funkciju, nopērkot dažādas krāsas, pielāgojot to saviem apģērbiem, tas var kļūt patiesībā par pirmkārt ceju sildošu ziemas elementu, otrkārt par kaut ko tiešām stilīgu. Es ļoti labi saprotu, ka cilvēki ir noguruši no pandēmijas, ka ir besis, ka viss ir apnicis un ka šie ierobežojumi nav, nu, tas nav viegli, tas nav arī emocionālā ziņā viegli un visādā citādā ziņā. Bet, nu, es tomēr vienmēr cenšos skatīties uz situāciju racionāli un es zinu, ka gaisma tuneļa galā ir, ka šādi nebūs mūžīgi. Un es sev mierinu ar domu, ka es labāk paciešos īsāku laika sprīdi, bet tā pamatīgāk, nekā, ka mēs nu, šādā pat garā muļājamies vēl ilgi un nenonākam ne pie kāda rezultāta. Tā ir tik tukša runāšana un skaļa turklāt par to, ka sejas maska kāda personīgo telpu būtu pazemojusi vai degradējusi. Es domāju, ka, ja mēs padomājam par to, cik daudz cilvēku ikdienā par katru dienu cīnās, lai viņi varētu dzīvot šajā pasaulē. Un te es nerunāju tikai par smagi slimiem cilvēkiem vai pavisam veciem cilvēkiem, bet arī jauniem cilvēkiem, kuri, piemēram, katru dienu inicē, piemēram, insulīnu diabēta gadījumā. Katru dienu viņi špricē sev zāles, lai varētu tikt nākamajā dienā. Un es domāju, ja mēs runājam par to, ka mūsu problēma ir uzlikt sejas masku, tad mēs ieejam benzīna tankā vai veikalā, tad es domāju, ka tas ir tik ļoti šaurs skatījums uz visu pasauli tikai caur savu vienu individuālu dzīvi.